Sodi tiem, kuri nelikumīgi izmantos personu datus un tiesības dzēst savus datus, kā arī uzzināt, kādi dati ir kāda uzņēmuma vai iestādes rīcībā, būs galvenās pārmaiņas, kuras Latvijā jutīs līdz ar gaidāmo Eiropas Savienības datu reformu. Pat laban to apspriež un papildina Eiropas parlaments un Eiropas Savienības valstu ministri. Gaidāmās pārmaiņas tika pārnāts datu aizsardzības dienai veltītā diskusijā. Mani dati, kā tos pasargāt? Līdz šim nav kopīga Eiropas regulējuma, katrā dalība valstī ir savs, jo Eiropas regulējums ir no pirms interneta ēras, un līdz ar to gan uzņēmējiem ir grūti, jo kompānija, kas strādā vairākās valstīs, transnacionālie uzņēmumi, viņiem ir faktiski jāpieskaņojas katras dalība valsts regulējumam. Tagad tas viss būs kopīgs. Kārlis Šadurskis cer, ka vēl šī sasaukuma laikā Eiropas parlaments nonāks pie gatava dokumenta. Pie vispārējais regulas, kas noteiks pienākums un tiesības personu datu drošības jomā, un pie direktīvas, kas noteiks kriminālsodus par likuma pārkāpumiem. Pēc viņa teiktā soda apmēra varēs sasniegt miljonus, jo varēs tikt rēķināti procentos no uzņēmuma apgrozījuma. Vienlaikus turpinot strauji attīstīties tehnoloģijām, arī cilvēkiem pašiem svarīgi sekot līdzi, kas notiek ar viņu datiem un apzināties potenciālos riskus. Jaunākais, kas arī šinī rudenī tika fiksēts datu aizsardzības uzraudzības institūcijas speciāla rezolūcija par aplikācijām, tas, protams, tā ir atkal, protams, viena jauna forma, protams, neizslēdzot, ka būs jaunas formas, bet pēdējā ir par aplikācijām, par to, kad mums ir izstrādātāji padarījuši ērtāku, tas ir tas pats internets, tikai daudz fokusētāk. Jūs izmantojat jau konkrētu interesējošu objektu, tas ir ieskaitot sākot ar spēlēm, tur ir veselības informācija, aplikācija. Ļoti, ļoti daudz, ja mēs runājam par datu aizsardzību un sakam, vienmēr skatāties līdz, kādas datus jūs nododat, aplikācija gadījumā ļoti tur ir iesaistīt ne tikai viena puse, it kā, kuram jūs nododat, tur ir gan izstrādātājs, gan uzturētājs, gan aplikāciju, caur kuriem viņi šie te tīkli, caur kuriem viņi tiek izplatīti. Signe Plūmiņa norāda, ka aplikācijas bieži ir saistītas ar personas atrašanās vietu un var iegūt datus par to. Tās var sasniegt pat tādu līmeni, ka ievāc datus no mobilo ierīču adrešu grāmatiņām un attēliem. Sūdzības par personas datu izmantošanu saņēmis arī patērētāja tiesība aizsardzības centrs. Visbiežāk mēs saņemam šīs sūdzības vai iesniegumus no patērētājiem par dažādām lietām. Viens ir kaut vai vienkārši elementāru nevēlamu e-pasta vēstuļu saņemšana vai SMS īziņu saņemšana. Tāpat mēdz būt situācijas, kad ir jau bijuši krāpšanas gadījumi, kad, piemēram, citas personas vārdā tiek paņemts ātrais kredīts un, attiecīgi, šis cilvēks īstenībā tiek galā ar šo te problēmu. Vēl smagāk ir gadījumi, protams, kad ir iesaistīti varbūt draugi paziņas, kuri vienkārši izmantojuši citas personas šos te vai radinieki, citas personas šos te datus. Eksperti aicina cilvēkus būt uzmanīgiem un rūpīgi izvērtēt arī to, kādu informāciju viņi publicē par sevi internetā un sociālajos tīklos. Kādus datus sniedz uzņēmumiem, piesakoties, piemēram, veikalu klientu kartēm vai īpašiem piedāvājumiem.